Ko parādīt ārzemniekam ārpus Rīgas, ja viņu neinteresē tipiskie turistu pieturpunkti? Tas nozīmē, ka Rundāles, Pils un Gaujas senlējas apmeklējums atkrīt. Dženeta ir no Amerikas Savienotajām valstīm Sietlas. Darba dēļ viņa daudz ceļo, bijusi arī Austrumeiropas valstīs, bet Latvijā ir pirmo reizi. Turklāt viesošanās iekrīt tieši pavasara saulgriežu laikā. Lieldienu olas šajā laikā krāsojot arī Amerikā vienīgi. Tam izmanto etiķi un pārtikas krāsvielas, nevis sīpolu mizes. Taču šūpošanās rituāls Dženetai gan ir jaunums. Kādam jānāk kopā ar mani? Profesionālā ziņā Dženetu interesē, vai bijušajās Austrumu bloka valstīs visiem iedzīvotājiem ir vienādas iespējas apgūt datorprasmes un piekļūt internetam, lai sameklētu savu svarīgāko informāciju. Lielākās informācijas krātuves un glabātājs ir publiskās bibliotekas. Karājoties nepilnu metru virs zemes, vienojamies, ka Dženeta mēģinās apmeklēt pēc iespējas vairāk biblioteku līdz saulrietam un pie reizes apskatīs arī vidzemi. Būs interesanti redzēt, kas notiek bibliotekās, jo, manuprāt, viņiem ir inovatīvas programmu daļas. Ja būtu vienkārši turisti, vai iedomātos apmeklēt bibliotekas stā vietā, lai izvēlētos tradicionālus kultūras objektus? Iespējams, lai izmantotu internetu. Tas ir ļoti labs pakalpojums turistiem, īpaši, kad ceļo un nevēlies vadāt līdzi portatīvo datoru. Tātad tagad man nekodīs odi? Pirmais pieturas punkts ir mazā, bet maigā Turaides bibliotēka. Senās ēkas koka durvis dienā atver 10 līdz 12 viesi, kas ir daudz ieņem vērā, ka Turaidā dzīvo tikai 300 cilvēku. Kas ir bibliotēkas apmeklētāji? Bibliotēkas apmeklētāji ir vietējie novadiedzīvotāji, bērni, arī ārzemju turisti sezonā. Viņi izmanto internetu. Kāda tipa informācija cilvēki pārsvarā meklē? Meklē darbu, sludinājumus, interesēs par sportu, par rokdarbiem, par receptēm, par jebko. Turaides reģionā ir 5 bibliotekas, taču šī ir mazākā. Tāpat kā citās Latvijas bibliotekās, arī šeit internets ir bez maksas. Jā, tas ir labs ātrums. Labāks nekā manā viesnīcā. Ja Turaides bibliotekai varēja iziet cauri nepilnos 20 soļos, Valmieras biblioteka ir teju vai gaismas pils. Laimējas, ka ekskursija nenotiek svētdienā, jo tad nelīdzētu nekāda lūkšanās vai sezam atveries. Bibliotekas durvis būtu slēgtas. No amerikāņiem esam iemācījušies lielisko domu, ka tava nespēja saplānot savu laiku nedrīkst prasīt ārkārtas rīcību no citiem. Bez tev ir jāspēj saplānot savu laiku, lai tev svētdienu biblioteku nevajag. Valmierā zinātkāri par bibliotekas darbu un internetu pieejamību uz brīdi aizēno dabas spēks, ar kur Dženeta līdz šim nebija sastapusies. Bet reka, mums ir ledus jūta. Nākamais pieturs punkts ir Smiltenē. Vēl 2006. gadā Smiltenē bija 2 internetu kafēnīcas, viena no kurām atradās 2. Stāvā tieši virs bibliotekas. Tas bija laiks, kad Bila un Melindas Geitsa fonds piešķīra finansējumu Latvijas publisko bibliotēku attīstībai. Parādījās jauni datori un galvenais – par internetu bibliotekās vairs nebija jāmaksā. Smiltenes gadījumā tas nozīmēja interneta kafēnīcu slēgšanu, jo kurš gan iet uz mežu ar malku. Ar veselīgu devu ironijas var teikt, ka zināmā mērā Bills Geits ir atbildīgs par abu internetu kafēnīcu izplatināšanu. Labi, ka Dženeta tādu joku neņem ļaunā, jo Bills Geits ir viņas darba devējs. Dženeta ir Bila un Melindas Geitsa fonda projektu vadītāja. Tādēļ arī pastiprinātā interese par informācijas pieejamību internetu un informācijas tehnoloģijām. I think that it's important for everyone to learn how to access information on the internet because ikvienam ir būtiski iemācīties, kā piekļūt informācijai internetā, jo arvien vairāk informācijas ir atrodama vienīgi tur. Aktuāli notikumi, sociālie un ekonomikas jautājumi, to visu var atrast internetā, un mēs nevēlamies nevienu atstāt aiz borta. Tādēļ tas ir slavējumi, ka bibliotekas Latvijā ir uzņēmušās izglītojošo funkciju. Dženeta laužas dziļāk vidzemē.
Izrādās, ka Latvijas moderno tehnoloģiju gaišākie prāti nākotnē iespējams būs no Gulbenes, jo vietējā biblioteka pirmā Latvijā izmēģina elektronisko mācību programmu bērniem no 1. Līdz 5. Klasē. Georgam šī ir pirmā nodarbība. Viņš mācās strādāt interneta vidē un citas datorprasmi gudrības. Es esmu vispār pārsteigts ar to, kāda ir šīs aģentūras, kur izdomāja vispār šādas nodarbības. Viņas ir interesantas, kurās daudz ko var uzzināt. Tu gribētu vēl tādas nodarbības turpināt? Jā. Ko tu vēl gribētu iemācīties? Es vēl gribētu daudz ko iemācīties, bet īstenībā es daudz ko vēl nezinu no datora, un to, ko es zinu, tos arī zinu, jo neviens jau nezin, kas vēl tajos datoros ir iekšā, tikai tā pamatinformācija, kas tur vēl es to zinu. Georgs jau esot cērfojas internetā, vienīgi iepriekš to darīs uz savu roku. Es mācījos, pats iemācījos, mani neviens nemācīja, nu izņēmums tas, ka mani kāds mazliet tur mācīja. Nu, grāmatas lasot, es uzzināju to, ka ir tāds internets vispār no maza vecuma, kas bija mazāks. Kas tā par grāmatu? Nu, dažādas enciklopēdijas, kur visādas interesantas saites par enciklopēdijām. Man mājās tādas ir, un tur ir ieteicamās interneta saites, kuras var vērt vaļā. Vai tu zini, par ko tu gribi kļūt? Jā, es gribu kļūt par ārstu man. Jā, tur arī vajadzīgas ir tehnoloģijas zināšanas, piemēram, no kā tas cilvēks ir saslimis, no kura viņš tā. Lieliski, ka izdevies sākt šādu izmēģinājumu projektu. Kad apmācība būs pieejama visā valstī, ieguvēji būs nevien bērni, bet iespējams arī pieaugušie. Jo, kā uzzinājām, šī programma ir piemērota visiem. Pirms saule pilnībā norietējusi, Dženeta vēl pagūst aizbraukt līdz Saulkalnes bibliotekai Bērzonē. Un tas nozīmē, ka dienas laikā viņu pagūva viesoties 5 kardināli atšķirīgās bibliotekās, 5 atšķirīgās Latvijas apdzīvotās vietās Vidzemē. Tikai vienas dienas laikā viņa ir redzējusi un uzzinājusi vairāk nekā lielākā daļa turistu. Iespaidi ir vēl labāk nekā gaidīja. Esmu pārsteigta, cik labi bibliotekās ir organizēts darbs un pakalpojumi, ko bibliotekas nodrošina sabiedrībai. Šīs ir noslogotākās un apmeklētākās bibliotekas, kuras esmu redzējusi ceļojot no valsts uz valsti.